Daudz interesanti pulcēja šī neparastā 12 novelēs risinātā mūsdienu dzīves tematikai veltītā izrāde. Man kā rakstniekam ir iespēja fiksēt šo trauksmaino, interesanto un mainīgo laiku un cilvēkus tajā. Kas būs rīt, varam vien minēt. Mūsdienu dramaturģija no klasiskās atšķiras ar to, ka tā runā par cilvēku, bet klasiskā literatūra par cilvēci vispār. Man kā radošam mūsdienu cilvēkam ar šo izrādi bija iespēja padalīties ar savām izjūtām par šo laiku. Skatītājiem jāsavāc savā galvā visu šo dažādo noveļu vēstījumus, bet ne lai viņi aiziet no izrādes nomākti, bet gan lai uzdotu sev jautājumus. Izrādes notikumos palīdz orientēties katrai novelē dotie nosaukumi. Lietas, vienīgā, robots, vecīši, viltu ziņas, baseins, dienas grāmata. Te netrūks ne humordēvs, ne vientulības un pamestības sāpe, ne agresijas, ne asprātīgi dialogi, ne necenzēts vārtu rūmas leksikas, un ne spraigas aktieru pārtapšanas spējas, pat nepametot skatuli. Ar šo izrādi runājam par aktualitātēm, kas mums ir visapkārt, un ar kurām dzīvojam ikdienu. Kā vēstu nosaukums, karš vēl nav sācies, bet vai tā ir? Pat cilvēki, kuri mīl viens otru, nevar atrast kopīgu valodu. Tas arī ir karš, sāpīgs karš. Vai uzstādījums nav pārāk asas? Problēma ne ostrība. Tas nav asas. Tā ir īsta dzīve, kas mums apkārt. Tā skar vissāpīgākās problēmas un pārdzīvojumus. Vai nav par maz skaistuma? Skaistuma? Vai dzīve ir skaista? Jā, ir. Šo skaistumu jāspēj saskatīt. Es teiktu, ka te ir daudz skaistuma, daudz humora, daudz mīlestības. Mēs ļaujam skatītājiem pašiem vērtēt, kas skaists, kas ļauns un kas tumšs. Sveika, mana mīlestība! Esmu gaidījis tevi visu mūžu un beidzot atradis! Man ļoti patika tik dažādas emocijas. Es atbraucu no Londonas, lai noskatītos šo izrādi. Laikam lielākais prieks par to, ka tik atšķirīgi un vienlaikus arī vienādi talantīgi aktieri var satikties vienā izrādē. Es tomēr teiktu, ka aktieri bija pārāk par pašu materiālu. Maija Amuliņa, Andris Sarma, Latvijas televīzija.